kas viņiem ir tā galvenā atšķirība, pieminot Ozolu un Irbu, tā ģērbtoja, ka tu ieraugi viņu, ja tu viņu ikdienā neesi redzējis. Nu, tas ir profesionāls. Profesionāli, tā teiksim. Pagad, jūs arī bijat profesionāli? Nu, mēs tādi. Viņa, nu, nē, mēs arī esam profesionāli. Tieši no Eiropas tajā te, bet tur ir uz savērāk. Ja tev ir 82 spēles, tev jātur ir, teiksim tā. Jā, lai tu tur būtu uz vaigzne, ja, nu tas ir tu saproti to līmeni spēlētājs, domāju, varam dažādus piemērus sniegt arī no tās pašas Olimpiādas Salt Lake City's, bet arī no kādiem, teiksim, čempionātiem, ja, kur pat vienkārši spēlēm, kur tu sēdi un tu skaties tā un tu domā, nu tāpēc Sandim maksā tos miljonus. Tu vienkārši redzi to cilvēka spēli, to līmeni, ja, tu domā līdzi, kā un skaties, nu, ka tu zini, ka tu tā īsti neesi bijis tajā līmenī. Un man arī paveicies, tās divas olimpiādas būtu viņu pārīko. Mm-hmm, mm-hmm. Tu reāli saproti, tas sens, ja tā jūti, izjūti spēles, tas ir, tu to nekur Eiropā neredzies. Kad es ar Eiropā spēlēju arī top klubos, ja, varbūt ir individuāli, bet tas, kas viņš, nu, arī skatīties olimpijās kā spēles, tur nāk, atbrauc viņi jaudīgi savā tajā tie augstākajā punktā, var teikt. Nu, drusku pirms play-off, bet viņi ir, viņa meistrība, viss viņiem ir.